Jau piekto gadu atzīmējot 1. Maija dienu un pavasara darbu uzsākšanu, salas novada zemnieki ar moto par prieku sev, par prieku tev un ļautiņiem par prieku dodas vairāk kā 25 km garā izbraucienā ar savā īpašumā esošo traktortehniku. Tādējādi nodemonstrējot novadniekiem gatavību uzsākt lauku darbus. Pirmās divas reizes bija ļoti tādas mazas, tur mēs bijām kaut kādi 5 varbūt, tur tādi. Aplīts arī bija ļoti maziņš, tur tā neviens īpaši jau nezināja, tikai radi, kas tur izgāja, teiksim, ceļgalos tātur. Tas bija pirmajā reizē, tā nākošajā reizē jau bija kaut kādi 7, tā jau arī tur vakars jau mums pēc tam arī bija tur tā. Un tad tāds riktīgs pasākums jau bija pagājušo reizi, tad jau tāds nopietnāks bija, tā jau bija 11 cilvēki, 11 dalībnieki, un šoreiz ir 19 dalībnieki. Nākošajā gadā es domāju, ka būs vēl vairāk, tur daži zemnieki arī skatījās, ka varētu piedalīties. 1. Maijs par traktortehnikas parādes dienu nav izvēlēts nejauši, jo tieši 1. Maijs ir starptautiski zināms kā strādnieku diena, un tas vēl ir laiks, kad visi lielie lauku darbi nav vēl uzsākti. Tas ir pirms sējas, pirms visādiem kartupeļiem, pirms visādiem zemes tādiem kārtīgiem darbiem, jo tad jau sāksies zemes darbi, tad tur neviens jau negribēs, vairs tur nav laika, tad tur tas. Tāpēc arī kaut kā 1. Maijs tā jo vajadzēja kaut kādu, nu tādu, kas ir brīvdiena visiem. Pašlaik lauku darbi ir apstājušies, jo bija diezgan liels mitrums, un nu ir jādod gods tā kā šai dienai, un jāpiedalās. Pats izbrauciens pa salas novada ceļiem, demonstrējot savu traktortehniku, ir tikai pasākuma viena daļa, jo pamatdoma šim izbraucienam ir iespēja iepazīt, aprunāties un uzzināt ko vairāk par sava novada līdzīgiem darboņiem, kuri kā ierasts vasaras dienas pavada aktīvi strādājot savās saimniecībās. Un redzot, cik daudz dažādu traktoru atradās brauciena maršrutam līdzās esošajās saimniecībās, uz turpmākajiem 1. Maija traktortehnikas izbraucieniem salas novadā varam gaidīt vēl vairāk dalībnieku. Gan jau vēl kādu traktoru pasauksim, man brāļa dēls arī tikko nolicis tiesības, arī to pieaicināsim, lai nāk pulkā. Ir jau doma. Citi teiksim tur tā, nu, tur uzprasa, jā, nomazgāt jau nu vajadzētu, nu ko tā, bet ir tādi, jā, kas gatavojas, vat Vīks Nedvīns. Viņš gatavojas, viņš nopirka piekabi, viņš to piekabi atremontē, viņš viņu nokrāsoja traktoru, var redzēt, cilvēks ir... Riktīgi ar dvēseli darbojās. Brauciena sākums un beigas tika nolikts pie Raiņa kluba Sēlpilī, kur pēc garā izbrauciena sanākušie un sabraukušie dalībnieki baudīja sarūpētās pusdienas, ļāvās sarunām par gaidāmajiem darbiem un sprieda, kurus vietējos zemniekus aicināt uz nākamajām salas novada traktortehnikas parādēm.